Man ir patiesi liels prieks jūs visus redzēt šodien šeit, Ogres biznesa inkubatorā. Vietā, kas ir ilgi gaidīta, un es ceru, ka kļūs par tikšanās un kopradas vietu jaunajiem uzņēmējiem. Gan šeit Ogrē, gan arī tiem, kas strādā Ogres apkārtnē. Katra pašvaldība ir tik stipra, cik stipri viņus uzņēmēja. Un, lai pie tā arī paliekam, lai plaukas uzņēmēja darbību, un lai šī vieta viņus kā labas atmiņas par labu startu visiem, kas startēs. Mēs mēģināsim palīdzēt. Paldies, Lijā, ka Ogre ir tā vieta, kur liels no 7 pašvaldību jauni uzņēmēji dosies. Nu, par tā saldību interesi, protams, lai kāda daļa arī pie mums paliek. Gan jums, visu pašvaldību pārstāvjiem, gan esošajiem uzņēmējiem, jaunajiem uzņēmējiem un topošajiem uzņēmējiem ir svarīgi, lai šāds inkubātors ir un viņš veiksmīgi darbojās. Tādēļ es būšu ļoti īsi šoreiz, man ir tiešām sajūta, mums izdosies. Augustā vēlme un aicinājums ir šo te 7 piekuļošo novadu uzņēmējiem, uzņēmēju biedrībām un arī pašvaldību vadītājiem. Aicināt, reklamēt, prezentēt inkubātoru saviem jaunajiem uzņēmējiem, lai viņš šeit varētu attīstīties, augt un kļūt par darba devējiem sev un ideālā gadījumā par darba devējiem arī citiem. Līdz ar to tad mūsu novadi saņems apdevi nodokļu veidā. Ļoti daudziem uzņēmējiem ir ļoti labas idejas, jauni cilvēki, bet viņiem kaut kā nobremzējās ar to, ka nav tās vietas, kur arī attīstīt savu šo te ideju, un šeit būs ideāla vieta, kur arī šie cilvēki varēs atrast palīdzību, konsultāciju, jo kas var būt labāks pa labu padomu, un ja tas padoms nāk no profesionāliem cilvēkiem, tas arī garants, kad arī šī te ideja aizies. 3, 2, 1, aplausi! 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 Aplausi!